Jau pagājušajā raidījumā mēs stāstījām par Latgales uzņēmumu Zilā Lagūna, kas tālu no jūras esošam novadam ir izvēlējies ārkārtīgi netipisku darbības jomu – zivju pārstrādi. Ja pagājušajā raidījumā mēs stāstījām par daudziem tik neierasto humusu, tad šoreiz parādīsim, kā top daudzu, jo daudz Latvijas iedzīvotāji iemīļotie laša produkti, kas ir veselīga sirdī. Tas, ka zivis ēst ieteicams gan lielam, gan mazam, šķiet nav jaunums nevienam. Zivs satura absolūti nepieciešamas vielas cilvēku uzturā. Pirmkārt, tas ir nepiesaistītas taukskābes omega 3, omega 6, omega 9. Un zivju tauki, viņi ļoti labi uzņemas organismā un to nevar ļoti grūti pārdozēt. Viņi arī sekmē imunitāti. Zilā Lagūna katram reģionam piegādā atšķirīgu produkciju, pieskaņodamās konkrētās vietas iedzīvotāju vēlmēm. Piemēram, Latgalē vairāk pērkot sīļķi un kūpinājumus. Parasti Zilā Lagūna zīves iepērk no piegādātājiem sasaldētā veidā, taču lasis tiek iepirkts atsaldēts. Tiek izmantotas superior, augstākās klases zīves, kuras pārtiek tikai no ekoloģiski tīras barības un tiek audzētas no tīkliem norobežotos jūras aplokos. Tāpēc tām ir tik maiga krāsa un neatkārtojama garša. Sasaldētās zīves līdz pārstrādei tiek uzglabātas augstuma kamerās, taču laši uzreiz nonāk sadales cehā. Uz līnijas katram lasim vispirms automātiski tiek atdalīts centrālais kauls, bet sānu fileja tiek padota tālāk. No tās atdala ādas gabaliņus un asti. Līnijas galā operators pārbauda, vai filejas gabali ir rūpīgi attīrīti tālākai pārstrādei un sašķiro tos pa kastēm. Lasis tiek salīts ar jūras sāli, kas piedod zivī īpašu garšu un svaigumu. Pēc tam lašus ved uz tālāku sadali un pakošanu. Ar lāzeru katrs filejas gabals tiek noskanēts, un pēc uzstādītas programmas dators aprēķina, cik un kādos gabaliņos fileja jāsadala. Iekārta pati veic atlasi, un tālāk pa līniju aiziet tikai labākie gabaliņi, kurus operatori liek uz zeltainā iepakojuma kartona. Vēlreiz novērtē, vai tie patiesi ir perfekti, liek maisiņos un padod tālāk uz termisko fasēšanu. Turpat blakus notiek arī laša sadalīšana šķēlītēs. Vispirms uz īpašas iekārtas lasim tiek atdalīta āda, tad fileju liek citā iekārtā, kas to sagriež šķēlītēs. Tāpēc filejas šķēlītēm nav dzīslu un tās izskatās viendabīgas gan pēc krāsas, gan sastāva. Tālāk jau seko roku darbs. Filejas gabaliņi tiek nosvērti, tad atkal salikti uz zeltainajiem iepakojuma kartoniem, ielikti maisiņos un padoti tālāk uz vakuuma iepakošanu. Pēc tās katrs maisiņš ar laša fileju tiek glīti ielikts vēl vienā kartona iepakojumā, uz kura norādīta visa nepieciešamā informācija par produktu. Nu laša fileja gatava uzsākt ceļu pie pasūtītāja. Ļoti populārs un tautā iecienīts produkts ir arī sīļķu fileja marinādē vai eļļā. Sīļķu filejas uz Zilo Lagūnu tiek atvestas sasaldētā veidā. Zvejnieki piegādā izlasītas pēc izmēriem sašķirotas svaigi ķertas sīļķes, kas sadalītas filejā un iesaiņotas vakumā. Ja nepieciešams, zivīm tiek atdalīta āda. To dara gan ar rokām, gan automātiski. Tehnoloģijas, kā tiek sagatavotas sīļķes marinādē, eļļā vai mazsālītā veidā, ir ļoti atšķirīgas. Lai saglabātu zivīs esošās minerālvielas un mikroelementus, kā arī to dabisko garšu, prezervi jeb produkti caurspīdīgās buņģās ar 3 līdz 4 reizes mazāku derīgumu termiņu nekā konserviem netiek pakļauti termiskai apstrādei. Izlases sīļķi tiek sālīti neizmantojot piedevas, kas pātrina nogatavināšanos. Tāpēc zivs to sadalot neizplūst zem naža asmenis, bet paliek stingra. Prezervu pagatavošanai izmantotā eļļa ir spēcīgi attīrīta, tā nepiemīt smarža un tās sastāvā nav holesterīna. Pēc tam īpaši iekārta no termoplēves izveido kastītes, kurās tiek pakotas gatavās zivis. Kastītes tiek aizlīmētas un atdalītas viena no otras. Beigās uz iepakojumiem vēl tiek uzlīmēts svītrukots, ražošanas datums, realizācijas laiks un produkta uzglabāšanas temperatūra. Līnijas galā operators vēlreiz pārbauda katru iepakojumu. Paralēli uz blakus galda zīves ar rokām pako spainīšos un buņģiņās. Protams, pircējus visvairāk interesē, cik dabīga un kvalitatīva ir produkcija, ko viņi gatavojas likt savos iepirkumu grozos. Varam pateikt, ka liela daļa no mūsu produkcijas nesatur konservantus. Un mēs tagad strādājam pie jaunām tehnoloģijām un mēģinām vispār attiekties no konservantiem. Tas ir iespējams, ja? Tas aizņem laiku. Protams, nozīme ir arī iepakojumam. Mūsu produkcija ir iepakota hermetiskā iepakojumā, un tajā pašā laikā to pašu iepakojumu var atrast pat bērns, ja? Ja, teiksim, jūs paņemsiet to veikalā, ievaksiet maisiņā, tas neteiks, ja?
Zilā lagūna pavisam noteikti negrasās apstāties savā izaugsmē. Jau šogad tikšot panākt vienošanās par produkcijas piegādi arī vairākām Rietumeiropas valstīm. Mēs jūtamies labi, kad saņemam labas atsauksmes par to, ko mēs piedāvājam cilvēkiem. Mēs lepojamies ar to, ka strādājam un ražojam Latvijā un pārstāvjam šo valsti vairākos reģionos.